Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāju 4. Konferences tiesas rīkojumu 7. martā 2016. gadā. Baltijas pamatiedzīvotāju goda tiesas rīkojumi. Konferences tiesas rīkojumi galvenajos dzīves sistēmu parametros kriminalizēja bezatbildīgas struktūras kodolu kara sistēmu matricē, ņemot vērā pamatiedzīvotāju ārkārtējo stāvokli sistēmiska masu genocīda apstākļos. Pants nr. 1. Mēs paļaujamies uz pamatiedzīvotāju dzīves ziņu kā vieduma un saskaņas avotu. Un rīkojam visas varas īstenot vienīgi to, kas ir saskaņā ar vietējo pamatiedzīvotāju lēmumiem. Ir spēkā arī pretējais likumi un lēmumi, kas nav pamatiedzīvotāju apstiprināti, nav spēkā. Pants nr. 2. Pašvaldību un valsts institūciju darbiniekiem ir jāzina pamatiedzīvotāju tiesības un jāizteno tās vai jāatkāpjas no amata. Pamatiedzīvotāji ierosina atlaišanu par pamatiedzīvotāju tiesību neievērošanu augstāk stāvošajām priekšniekam un atbildīgajām Latvijas Republikas ministrijām. Pants nr. 3. Pašvaldību un valsts administratīvajām struktūrām ir jāpalīdz pamatiedzīvotājiem nedraudzēti labklājīgi dzīvot dzimtenē, aizsargāt pamatiedzīvotājus no globālām korporācijām. Tām jānodrošina pamatiedzīvotājiem labklājību un dzīves līmeni pazeminošas darbības nav pieļaujamas. Pants nr. 4. Pamatiedzīvotāju tradicionālās pašnoteikšanās struktūras rīko pašvaldību un valsts izpildvaras. Pamatiedzīvotāju tradicionālās pašnoteikšanās struktūras sastāv no ķoniņiem, kas pārstāv savas etnoģenētiskās, sociālās un profesionālās dzimtas, kā arī no pamatiedzīvotāju goda tiesām. Latviešu goda tiesa pieņem savā aizsardzībā dzīvojamās un sabiedriskās telpas, kuru izmantošanā pamatiedzīvotājiem ir radušās domstarpības ar valsts korporācijas varas struktūrā. Pamatiedzīvotāji ar savas dzimtas kopienas eksistenciālu vajadzību nodrošināšanai pārņemt neapdzīvotas telpas. Pants nr. 6. Latviešu biedrība piesaista līdzekļus, lai īstenotu pamatiedzīvotāju dzīves un sabiedrisko telpu izdevumu apmaksu pārējais procesā uz pamatiedzīvotājiem lojālām Centrālbankas un Komercbanku izveidošanā, kuras tad seks telpu izdevumus. Finanšu un kapitāla komisijas uzraudzība attiecas vienīgi uz ārzemju bankām, nevis uz Latvijas raizēm sabiedrībām un pamatiedzīvotāju bankām, kas finansē Latvijas attīstības programmas. Pants nr. 7. Latviešu biedrība katrā Latvijas novadā veido kopas, kas palīdz pamatiedzīvotājiem katrā novadā apsaimniekot vismaz 1000 hektāru zemju, kurās krīzē nonākušie pamatiedzīvotāji var netraucēt dzīvot pēc savu senču tikumiem. Rīgā viena tāda teritorijas daļa ir Lucavsona. 1939 bija, jā? Jā. Uz Daugavas vieta senču tradīciju kopšanai un kultūras mantojumam nodošanai nākamajā paaudzēm. Pants nr. 8. Valstī un visām bankām ir jāfinansē pamatiedzīvotāju sabiedrisko un politisko struktūru atjaunošanā. Valstī ir jāpiešķir līdzekļi latviešu biedrībām, lai tās varētu veikt pamatiedzīvotāju glābšanas un re-emigrācijas darbus. Bankas, kas neveic šādu atbalstu, būtiski apmērā ir slēdzams. Banku vadītājiem jāizteno pamatiedzīvot tiesības vai jāatkāpjas no amata. Pants nr. 9. Pamatiedzīvotājiem jāatdod pamatiedzīvotāju dzīvesziņas garīgo skolu telpas, kas parasti atrodas uz senām pamatiedzīvotāju svētvietām un apdzīvojamo vietu laukumiem. Skolu vadītājiem ir jāizteno pamatiedzīvotāju tiesības vai jāatkāpjas no amata. Pants nr. 10. Jārada sistēma, kā pamatiedzīvotāji kontrolē varas aparātu visās tā būtiskajās izpausmēs. Pants nr. 11. Nekustamā īpašuma nodoklis ir noziegums pret pamatiedzīvotājiem. Satversme nosaka, ka Latvijas valsts pieder Latvijas tautai. Tādējādi zemi var piederēt tikai tās pilsoņiem.
Zeme arotnieku īpašumā tas rada antikonstitucionālu situāciju, tāpēc nepieciešama zemes nacionalizācija. Tā jāatdod tiem, kuriem tika radīti tādi apstākļi, ka viņi bija spiesti zemi pārdot vai arī citiem Latvijas pamatiedzīvotājiem. Pants numur 12. Latvijas pamatiedzīvotāja darba augļa apmaiņas līdzekļu lietošanai ir jāatdod pamatiedzīvotājiem pašiem savu neatkarīgo komercbanku un Latvijas bankai ir jāpilda Latvijas pamatiedzīvotāju varas struktūru rīkojumu. Latvijas pamatiedzīvotāja pārvalda jābūt darba augļa apmaiņas līdzekļa emisijai. Pants numur 13. Pamatiedzīvotāja īpašumā jāatdod daļa mediju un pārējiem jāsniec pamatiedzīvotājiem ētera laiks par brīvu. Pants numur 14. Izmast Rīgas no 15 Latvijā darbojošamies drošības dienestiem ir jānodot pamatiedzīvotāju pārvaldē, lai aizsargātu pamatiedzīvotāju tiesības un drošību. Pants numur 15. Darba tirgus ir būtiskākais resurs, kas ir nekavējošs, trauji sistēmiski jāpārveido, atgriežot tautsaimniecības programmu līdzekļu emisiju pamatiedzīvotāju rokās. Tādējādi īstenojot pamatiedzīvotāju ieceres un nodrošinot pamatiedzīvotāju pilnu nodarbinātību un reemigrāciju. Pants numur 16. Latvijā ir jāizteno pamatiedzīvotāju bezmaksas visu līmeņu izglītībā. Pants numur 17. Latvijas pamatiedzīvotāju sabiedrisko struktūru pilnas darbības nodrošināšana ir Latvijas valsts pamatfunkcija. Pants numur 18. Pamatiedzīvotāju dzīvības veselība ir valsts un pašvaldību prioritāte. Latvijā ir jāizsana pamatiedzīvotāju bezmaksas veselības aprūpe. Pants numur 19. Valstī jāpiedāvā kādiem 20 tūkstošiem brīvzemnieku, tas ir 7% no 300 tūkstošiem. Tā skaitā vecumā no 24 līdz 34 gadiem ir 20% jeb 70 tūkstoši. Pilsoņu bezdarbnieku ģimenēm un jauniem bezdarbniekiem, kas gatavojas dibināt ģimeni, iespēja ģimenes īpašumā iegūt 5 hektārus lauksaimnieciskās zemes un 2 hektārus meža valstī kopā 100 tūkstoši hektāri lauksaimniecībā izmantojamo zemi plus 400 tūkstoši hektāru meža. Vienā pagastā vidēji 230 hektāri lauksaimniecībā izmantojamo zemi plus 43 hektāri meža 46 par kadastrālo vērtību ar 2% likmi un izpirkšanu 20 gados. Atmaksu sākot ar 11. gadu. Pants numur 20. Jauna pamatiedzīvotāja ģimeņu veidošanās ģimenes pavards un bērnu labklājība savā dzimtā ir visbūtiskākais, kas Latvijas valstī ir jānodrošina visā iespējā pilnībā. Pants numur 21. Valstī un bankām ir jāfinansē iespēja atgūt vēsturiskās latviešu biedrību telpas pamatiedzīvotāju lietošanai. Kā tas ir veikts žīdu kopienas interešu īstenošanai, piemēram, Toņa kalna latviešu biedrības ēka Pārdaugavā ir vēsturiskas latviešu biedrības nams. Tāpat latviešu biedrību īpašumā nododams visas gaismas pilī pārvākušās bibliotēku ēkas nams skolas ielā 32, Doma baznīca un Rīgas pils. Un arī Jezuītu baznīca. Un Latvijas Republikas 4. Māja valsts institūcijām ir jāveic šo apstākļu faktiska leģitimizācija. Pants numur 22. Mēs rīkojam nodibināt pamatiedzīvotāju tiesības sargājušu tiesu sistēmu un līdz tas paveic par spēkā neesošu atzīt tik vienu lēmumu, kuru pārsūdz pamatiedzīvotājs, nosūtot lietu pamatiedzīvotāju tiesas izskatīšanai vai tieslietu ministrijai. Visas pamatiedzīvotāju tiesības neievērojušas tiesas ir atzīstamas par kriminālas globālas sistēmas daļu, kā piemēram B. Varunovskas spriedums pret 13. janvāra nemieru dalībnieko A.A. Bērziņu, kas varoņu trīs mazu bērnu tēvām pat piespiedusi cietumsodu.
Valsts probācijas dienesta un Latvijas tiesu sistēmas lēmumi, kas nav labvēlīgi pamatiedzīvotāju labklājībai, ir spēkā neesoši kopš to pieņemšanas brīža. Jā. Pants numur 23. Mēs kriminalizējam garu kā parādību un visas to kurinošās struktūras, piemēram, par masu slepkavības veicošo atbalstu kariem Irākā, Afganistānā, Dienvidslāvijā, Lībijā, Ukrainā, Sīrijā un tā tālāk. Pants numur 24. Mēs kriminalizējam korporācijas, kas tautām uzspiedušas kodolieroču un atomu industriju tehnoloģijas, kas ir atomkara ķēdes sastāvdaļa. Pants numur 25. Lai restaurētu visu tautu ievainoto spēku, ir jāpalstās uz pamatiedzīvotāju tautu gudrību, restaurēt tradicionālās vietējās darba augļu apmaiņas un labumu sadales sistēmas, kā arī naudu, kas ir paša pamatiedzīvotāja pārvaldītā. Pants numur 26. Pret pamatiedzīvotājiem ģenocidālās valsts sistēmas daļas ir jānosaka un jānomaina uzvērtīgām, iztenojot pamatiedzīvotāju goda tiesu lēmumus dzīvē. Pants numur 27. Visi korporāciju parādi un starptautiskie līgumi nav pamatiedzīvotājiem saistoši, ja tie neatbilst pamatiedzīvotāju dzīves ziņai un nav pieņemti tiešā saziņā ar pamatiedzīvotājiem. Finansu konglomerāta sarostos īpašums iekasējot valstu parādus ir jāplēš un jābeidz papildināt, ja ir nepieciešams kādus atmaksāt, tad tie ir jāimitē pašu pamatiedzīvotājiem bankās un jāveic pamatiedzīvotājiem kompensācijas par sistēmisku finansiālu piemuļķošanu. Pamats numur 28. Mēs kriminalizējam globālo jaunās pasaules kārtības korporāciju, kas aizstājusi suverēnas valstis ar globālo korporāciju filiālēm, korumpējot valdības un parlamentus ar bezdievīgiem likumiem, momentāro grābšanu un militāru diktatūru, sistēmiskā genocīdā, pats numur 29, sistēmiskā genocīdā no Latvijas izdzīvību. Voto pamatiedzīvotāju reemigrācija ir būtisks valsts uzdevums un tā īstenošanai jārod līdzekļi atsakoties no bēgļu uzņemšanas, kas ir okupācijas darbībā. Pants numur 30. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības izmantot pašu pārvaldītu darba augļu apmaiņas līdzekļi – Baltijas īrus, kurus pamatiedzīvotāji paši izveido, vedot dzimtu grāmatvedību un kuri valsts institūcijām ir jākonvertē uz SVF un BIS naudām attiecībā viens BIR 1 eiro. Valstī ir jāīsteno BIR ērtu pieejamību pamatiedzīvotājiem. Valsts ir jānodrošina pamatiedzīvotājiem iespēja pašiem emitēt naudu līdztiesīgi ar ārzemju banku īpašniekiem Latvijā. Neiekļaujot netiesisko diskrimināciju finanšu pieejamībā. Nepieļaujot. Jā, nepieļaujot netiesisko diskrimināciju finanšu pieejamībā. Pants numur 31. Pamatiedzīvotāju dzīvesvietas ir neaizskaramas un valsts struktūras tās sargā. Dzīvesvietas, kurās dzīvo pamatiedzīvotāji, ir uzskatāmas par pamatiedzīvotāju īpašumu. Pants numur 31. Tiem pamatiedzīvotājiem, kuriem nav dzīves vietas, tā jānodrošina labklājības līmenī. Pants numur 33. Katram pamatiedzīvotājiem piešķiramā vienreizē kompensācija par senču īpašumiem. Tas ir 100 tūkstoši bir apjomā. Pamatiedzīvotāju dzimtu, pants numur 34. Pamatiedzīvotā dzimtu visas būtiskās vajadzības sec valsts un pašvaldība. Pants numur 35. Valsts ir jāpanāk, ka sistēmiskajā genocīdā pret pamatiedzīvotājiem iesaistītās ārzemju korporācijas pamatiedzīvotājiem izmaksā kompensācijas par ilgstošo sistēmisko genocīdu vai arī pamatiedzīvotāji paši emitē līdzekļus šo kompensāciju izmaksai. Pants numur 36.
Pamatiedzīvotāji paši nosaka izglītības programmas savai nākamajai paaudzei. Pants numur 37. Lai prognozētu radioaktivitātes riskus, mēs izmantojam ECRR modeli, nevis ICRP. Pants numur 38. Mēs kriminalizējam visas akadēmiskās institūcijas un izglītības sistēmas struktūras, kas veicina kodolkara koncepciju un atomkara gan sociālās, gan tehniskās izglītības sistēmas. Pants numur 39. Mēs kriminalizējam pasaules finanšu korporācijas SVF, ASV Federālo rezervu banku, Pasaules banku, BIS.org un Droid.org un tā tālāk. Un mudinām sasaukt Bretton Woods 2 līdzīgas samitu Rīgā, lai radītu suverēnu nacionālo valūtu finansiālu sistēmu, kādas Latvijā nav bijis kopš otrā pasaules kara. Pants numur 40. Elektroenerģijas pamatvajadzības pamatiedzīvotājiem jānodrošina par brīvu. Pants numur 41. Sabiedriskā transports pamatiedzīvotājiem par brīvu. Pants numur 42. Telefona pakalpojumi pamatiedzīvotājiem par brīvu. Pants numur 43. Mēs kriminalizējam korporatīvās pārvaldes institūcijas, kas īsteno pamatiedzīvotāju īpašumu ekspropriāciju visos veidos un pat īsteno pamatiedzīvotāju bērnu tirdzniecību caur vecāku diskriminējušu bērnu aprūpes pakalpojumu apmaksu. Pants 44. Mēs kriminalizējam korporatīvos medijus un NVO. Pants numur 45. Mēs kriminalizējam reliģiskās institūcijas, kas aptur cilvēka kopību ar augstākiem gaismas spēkiem un veids genocīdu pret pamatiedzīvotājiem, nepieļaujot pamatiedzīvotāju ticību, īstenojošu garīgo kultūru un okupējot visus dievnamus Latvijā. Mēs rīkojam aizvērts sinagogas, minaretus, Vatikānas un Romas impērijas reliģiskās struktūras. Reliģiskās struktūras, kā arī citas reliģiskās korporācijas un nodot dievnamus pamatiedzīvotāju dzīves ziņas īstenošanai latviešu tradicionālās kultūras tīklā. Valsts finansē pamatiedzīvotāju svētvietu būvi un atjaunošanu. Pats numur 46. Mēs rīkojam sadalīt visas militārās korporācijas, ieskaitot NATO un Krievijas bruņotos spēkus un nodot nacionālo valstu pamatiedzīvotāju pakļāvībā. Pants numur 47. Mēs rīkojam slēgt visas korporatīvās struktūras, kas radušās Euratom līguma rezultātā, ieskaitot Eiropas komisiju. Pants numur 48. Mēs mīlam ikvienu cilvēku un aizstāvam cilvēka dievišķās tiesības un izprotam cilvēku. Pants numur 49. Spēkā ir pamatiedzīvotāju tikumus īstenojoši likumi. Varā ir pamatiedzīvotājs sargājušas izpildvarās. Dievā ir pamatiedzīvotāju ticība. Mīlā ir pamatiedzīvotājs mīloši. Latviešu godaties 9 tiesneši Dita Rietuma, Eriks Lūriņš, Andis Harlamovs, Astrīda Bērziņa, Kārlis Ozoliņš, Valdis Freimantāls, Jānis Lēja, Jānis Kalmēns un Jānis Danas. Paldies par uzmanību!